Re, viss ēters ir te! Bet meklējot jaunu pieju konditorijas izstrādājumu ražošanā, pirms 2 gadiem uzņēmums Ineses Tortes sāka projektu, kurā pētīja, kā kūku, cepumu un citu saldumu receptēs varētu izmantot kartupeļus. Tālkā nāca gan zinātnieki, gan kartupeļaudzētāji. Projekts pabeigts un zinātnieki atzīst, paveiktais ir pasaules līmeņa inovācija. Nelielajā konditorijā Ineses Tortes Kuldīgas novada Rumbas pagastā izlūlotā ideja, ka latviešiem tik ierasto kartupeli varētu izmantot arī saldajos ēdienos, cepot biskvītus un gatavojot krēmus, nu rezultējusies jau 2 veidu tortēs. Līdz tam noiedz 2 gadu garš ceļš, sadarbojoties gan ar zinātniekiem, gan ar kartupeļa audzētāju. Brīžiem tiešām izmisums. Kartupelim, starp citu, mainās tas ķīmiskais sastāvs. Vasarā viņš ir viens, rudenī viņš ir nākamais un ziemā viņš atkal ir cits. Un tas bija tas lielākais izaicinājums, ja, un tās lielākās galvas sāpes. Tāpēc mums arī receptēs ir tā, ka mēs nevaram vienas šķirnes kartupeļus izmantot visu gadu. Konditoru meistari Inese Goldman atzīst, ka projekta laikā izstrādāts ap 80 recepšu tortēm, kēksiem, cepumiem, gan klasiskas, gan vegānas. Vegānās ir pirmās, kas nonākušas pie pircējiem. Tajās ir pat 50% kartupeļi. Paralēli meklējumi notika arī saldus novadas čēdes pagastā esošajā zemnieku saimniecībā Cīrulīši. 2 gadus dažādos laikapstākļos un augsnes sastāvos pētot vairāk nekā 10 šķirņu. No apcirkņošanos šī gada ražas jau ir ap 10 tonu vislabāk. Novērtēto. Bija interesanti arī salīdzināt tās daudzās šķirnes, teiksim, un redzēt, ka ir tiešām nu, tādas, ko pats nekad neaudzēt arī nu, kaut vai kaut kādai tirgošanai. Un bija atklājums arī dažas jaunas šķirnes, kas, nu, kas ievērības cienīgas, lai nu, domāt par viņu audzēšanu. Profesora Tatjana Ķince no Latvijas Biozinātņu un tehnoloģiju universitātes bija projekta vadošā pētniece. Viņa atzina, ka pasaules mērogā ir daudz pētījumu par saldā kartupeļu izmantošanu saldajos ēdienos, bet neviena pieejamajā literatūrā par parasto kartupeli. Galvenais arī iegūms no tā visa mums ir izdevies arī samazināt kaloritāti produktam, tāpēc, kad mums ir izdevies arī ar šiem kartupeļiem arī aizstāt nu, kaut kādu daļu arī no taukiem, samazināt tauku daudzumu produktā. Plus mēs arī tās minerālu vielas, tos labus komponentus, kas ir kartupeļus, mēs ienesam viņus tieši galā izstrādājuma, piešķirot viņam citu vērtību un arī radot šo nu, pievienotu vērtību. Un es domāju, kas ir galvenais, kad mēs arī atradām vēl vienu noietu kartupeļiem. Profesori atzīst, ka pētījumi turpināmi, lai vēl vairāku gadu griezumā varētu noteikt labākās kartupeļu šķirnes šim mērķim. Šobrīd starptautiskajai auditorijai tiek gatavots zinātniskais raksts par iegūtajiem rezultātiem. Ieva Menefelda, Lants Peršavits, Skrundas televīzija.